Un, lai gan sākušies dziesmu un deju svētki vēl arī tikai uzņem apgriezienus, tādēļ daudziem pirmās svētku dienas nozīmē steidzīgu atvadīšanos no tēta, mammas un citiem mājās palicējiem. Tāpat tas ir arī satraukums par gaidāmo nedēļu. Uz Rīgu šodien devās arī deju kolektīva pastāvnieka dalībnieki no Jēkabpils. Jauniem dejotājiem šie ir īpaši svētki, jo iepriekšējos viņiem laupīja Covid-pandēmija. Un jēkabpiliešus ceļā pavadīja arī Aija Kints un Ivans Milovs. Pie autobusiem iet ņīgu ņēgu, kad pirmie dejotāji dodas ceļā uz Rīgu. Ģimenes pavada. Kā to visu mantu lērumu dabūt prom, nav skaidrs. Sakiet, kaut kādi bagāžas ierobežojumi bija? Es skatos te... nu, jā, man ir divi lielie čemodāni. Un cik drīkstēja? Cik drīkstēja? Nu, laikam vienu, bet nu, es labāk var daudz paņemu, un lai ir uz svētkiem. Izkraus ārā un atradīs visu. O. Šoferīt, ja kā jums iet ar iekraušanu? Nu, cenšamies krauti. Bet vēl es skatos, nāk un nāk. Nāk un nāk, tā baigi daudz, jā. Piekabi vajadzēs meklēt. Jā, tās ir atrodas. Ko tētis ir, kā jūtās? Laimīgs. Bet mazliet arī sirsniņas ap. Nu, bišķī, protams. Vienmēr tā ir princesīte mani. Sagaidu. Lielas emocijas, jo būs gan dejošana, gan diezgan interesanti pirmo reizi tādā lielā pasākumā piedalīšos. Satraukums, protams, vakar līdz vēlai naktī, vai viss ir paņemts līdzi un... Gludekli izslēdzāt? Gludekli izslēdzām, bet svētdien, mums ir mierinājums, svētdien brauc vēl autobusi, ja kas? Es zinu, jā, Rīga ir remontos. Bet... Ko darīsiet? Darīsim, strādāsim. Es arī turpat būšu, tā kad es būšu dziedātāju rindās, tā kad būs jau turpat tūmā. Nevarēs tik skaļi ballēt, māma Rīgā būs. Nē, skārtī. Varēs. 3, 4, 5, 6, 7. Gan dejosi, gan dziedās. Un pa kuru laiku tu gulēsi? Laikam negulēšu. Tējas pušķis jums. Ja sasāpās vēders ir vērmelīte. Kājas mērcēt var ozola lapās. No rīta mundrumam piparmētra. Vakaram vīgriezītes. Jo mazie ir ielenkuši, kur ir atnākuši mums pavadīt, kāda sauleža notiek mums pastāvniekiem, kad mēs viens par jā, iestāmies un sagaidam mājās un pavadam, ja kāds brauc. Es ļoti gribu, lai šogad šie dejotāji tie ir tie, kas neizbaudīja 20. Gada svētkus. Viņi ir palikuši tādā kā nu, starp kaut ko un ļoti gribās, lai viņi šogad izbauda svētkus, lai nav tā, ka tur darbs būs ļoti milzīgs, viņiem ļoti liels slodzes ir, ļoti liels slodzes, bet es visu laiku tomēr viņiem saku, ka vienīgais, kas viņiem jāsaglabā sevi prieka sajūta un ar to prieku tad jāprot izdzīvot tā nedēļa. Durvis aizveras, ballīte sākas. Kur jums ir spēks tai ballītei izstāst? Sirdī! Spēks, mēs esam spēks. Kur jums ir spēks tusē? Tas rodas vienkārši. Ir un būs. Vienmēr. 10 dienā mums ir jātaupa spēki. Kā jūs sadalījāt to spēku? Grūti izbalansēt, man liekas, būs starp tusiņiem, deju mēģinājumiem, atpūtām. Rīga, viņi nāk. Priecīgi, gatavi ilgiem un grūtiem mēģinājumiem un skaistiem koncertiem. Un tādām emocijām, kuras ieslēgt sirdī līdz nākamajiem svētkiem. Aija Kīns, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.